Pašvaldībām ir Rīgā koncentrējies samēram 60% no ekonomikas un pat vairāk. Un šeit tiek nepārtraukti grobjoti konkurenci, jo šeit pašvaldība pirmkārt piešķir kaut kāds ļoti nozīmīgus resursus nepārskatāmā veidā uzņēmumiem, kur netiek pat rīkot nekādi konkursi. Var, ja tiek rīkot konkursi, tad tur tikai viens uzņēmums, teiksim, jau ir tas, kas var arī vinnēt tajā konkursā, ja sākot jau arī tiem publiskajiem iepirkumiem. Arī ar tām situācijām, ka pašvaldība nodibina tātad izdot saistošos noteikumus, izveido savu kapitāla sabiedrību un pasakts ar saistošiem noteikumiem. Viss nekāds vairs obligātās veselības pārbaudes privātajos uzņēmumos, bet tikai pašvaldības veselības centrā. Nekāds vairs tur inženieru tehniskie pakalpojumi bērndārziem, tur skolām vai pašvaldības citām iestādēm no privātajiem vairs nav jāpaik, bet mums ir savs uzņēmums. Nu, tad tas aiziet. Un pēc tam mēs skatāmies arī, teiksim, valsts kontrolas gada atskaitēs par šiem pašvaldības uzņēmumu revīziju, kā tas parāda, kāda ir aina. Kāpēc pašvaldībām ļoti izdevīgi šie uzņēmumi? Jo, patiesībā sakot, viņiem vairs nav jādomā, kādā veidā nu, nodrošināt, lai tie uzņēmumi līdzvērtīgi konkurētu, tiem ir priekšrocības, tiem tās finansējumi, kā produktā daru, jā, tur neviena kontrola nevar saprast, kāpēc tādas administratīvās izmaksas parādās, kāpēc pakalpojumi netiek nodrošināt vajadzīgā kvalitātē. Pašvaldībām tā ir vieglāk. Ja? Nu, es nerunāšu par arī par citiem aspektiem, tas ir dažiet nabi jautājums, bet tas ir tā vieglāk, ja? Un tur ir garantēts ienākums. Jo pašvaldības, jāsaka, nav nodibinājuši nevienu uzņēmumu, kas būtu eksportspējīgs, kas aizietu ārpus Latvijas.